Re, viss ēters ir te! Bērnu slimnīcas pacienti, neatkarīgi no vecuma vai vizītes ilguma, ir īsti drosminieki un supervaroņi. Tomēr arī viņiem reizēm vajag papildu iepriecinājumu un spēku. Palīdzēt pārvarēt nepatīkamos izmeklējumus vai mazināt bēdus, ja slimnīcā nākas pavadīt kādus īpašus svētkus, mazajiem pacientiem var drosmes kastes. Šobrīd gan tās, diemžēl, ir stipri patukšas, bet jebkurš no mums var palīdzēt šīs īpašās kastes piepildīt. Un, lai noskaidrotu, kas darāms lietas labā, šorīt esam sazinājušies ar Bērnu slimnīcas fonda valdes priekšsēdētāju Lienu Dambiņu. Labrīt! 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 Droši vien iesākumā pieņemot, ka daudzi nezina, kas drosmes kastes vispār ir, lūksim pastāstīt. Jā, kas tās ir un ko tās spēj paveikt bērnu slimnīcā? Jā, nu tas, šis ierosinājums par drosmes kastēm nāca no bērnu slimnīcas kolēģiem, darbiniekiem, medmāsiņām, kuras redz ikdienā, cik bērniem sāpīgas un nepatīkams var būt. Protams, ka ļoti svarīgi justos pēc iespējas mazāk nobijies. Tam ir gan tāds psiholoģisks efekts, bērns ir priecīgs, viņš saņem kaut ko par savu drosmi, un arī tam ir tīri praktisks efekts, jo vienkārši šīs manipulācijas ir vieglāk mūsu medmāsām paveikt. Līdz ar to, jā, jau vairāk nekā 2 gadus bērnu slimnīcā ir šī tradīcija. Mums visā slimnīcā ir 45 drosmes kastes, kurās atrodas dažādas mazas lietiņas, kas iepriecina gan mazus, gan arī lielākus mūsu pacientus, jo mēs zinām, ka tās vecuma starpības bērnu slimnīcā ir lielas, sākot no pavisam maziņiem bērniem līdz pat teju 18 gadus jauniem jau cilvēkiem, un mēs tiešām rūpējamies ikdienā, lai tas drosmes kastes piedāvājums būtu pēc iespējas dažādāks, un visa vecuma mūsu bērni varētu sev kaut ko atrast tajā. Jā, Liena, sakiet, kas varbūt būtu tas, ko noteikti drīkst un var likt drosmes kastēs, un ko varbūt tomēr labāk šoreiz šajās konkrēti drosmes kastēs, kas kopskaitā 45, labāk tomēr nelikt? Jā, un tīri praktiski pastāst par tiem soļiem. Tagad cilvēks atdzird šo ideju, viņam liekas, o, es arī varu palīdzēt tās piepildīt. Kā tad rīkoties? Nu, paldies visiem tiem cilvēkiem, kuri jau ir sadzirdējuši. Mums regulāri ir šie ziedojumi arī Bērnu slimnīcas fonda kontos, kur ir tieši novēlējums, ka šis ziedojums ir domāts drosmes kastē. Un tālāk jau Bērnu slimnīcas kolēģi ir tie, kuri dodās un šīs mantiņas sagādā. Bet tāpat, protams, ik viens cilvēks var pats iegādāties. Mums ir lūgumi, dažādi lūgumi, dažādas specifikas saistībā drosmes. Lai mans nebūtu liela metriem. Tīri praktiski ir ļoti grūti kastē ielikt kaut ko, kas ir ļoti liels. Tāpat mēs lūdzam lietotas mantas nelikt kastē. Tas ir gan infekciju kontroles ziņā, jā, bērnu tātad drošības ziņā, gan arī tīri praktiski, lai bērnam būtu lielāks prieks. Visus šos nosacījumus var izlasīt Bērnu slimnīcas fonda mājaslapā, kur ir sadaļa, kam ziedot, un tur ir šī drosmes kastes, kur ir sīki smalki aprakstīts, ko tad mēs ļoti aicinām likt drosmes kastē un ko mēs savukārt lūdzam nelikt. Jā, Liena, tuvojas svētku laiks, nekur tālu nav arī Ziemassvētki. Pavisam īsi no jums, kā jūs šos tuvojošos svētku laiku aicināt gaidīt, pavadīt, sagaidīt? Jā, nu pirmkārt mēs, protams, aicinām droši pavadīt, sagaidīt, it īpaši šobrīd arī bērnu slimnīcā ir daudz ierobežojumu. Mēs ļoti ceram, ka arvien lielāka daļa sabiedrības vakcinēsies, un arī vecāki, tie, kur šobrīd nevar būt blakus bērnam, varēs būt blakus šiem bērniem. Tas ir patiešām ļoti svarīgi, līdz ar to mēs ļoti, ļoti ceram, ka šī sabiedrības veselības situācija Latvijā uzlabosies. Tas, par ko mēs esam ļoti priecīgi, ir, ka mēs jūtam, ka šie svētki tuvojas un arvien vairāk uzņēmumu un arī cilvēku vēršas pie mums ar savu iniciatīvu, kā mēs varam palīdzēt iepriecināt bērnu slimnīcas pacientus, kas ir tās lietas, ar kurām mēs varam palīdzēt, lai bērni slimnīcā justos labāk un saņemtu arī nepieciešamo ārstniecību. Līdz ar to es ļoti ceru, ka šis Ziemassvētku laiks tuvojošais mums būs tādā labā ziņā darbīgs ar atsaucīgiem cilvēkiem un uzņēmumiem bagāts, un mēs kopā varēsim paveikt tādas pieces.